Zemgales rajona tiesā Jelgavā šodien izskatīja krimināllietu par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Ķēvis Palmēras adoptētāja dzīvnieku bija tik tālu novārdzinājusi, ka zirgs vairs nespēja nostāvēt kājās. Guļot zemē, dzīvnieks aizvadīja savas pēdējās dienas un stundas. Pieprasot reālu cietumsodu par šādu rīcību, šodien pie tiesas sēkas tika rīkota protesta akcija. Plašāk stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas un brīdinām, ka sižetā var būt nepatīkami kadri. Šajos kadros redzams, kādā stāvoklī tika atrasta ķēvīte Palmēra, novārdzināta, kaulu nāda. Veterinārā ārsti lēš, ka viņas pēdējās dienas ir bijušas mokoši smagas, un ārstiem glābt viņu vairs nebija iespējams. Palmēra no organizācijas Ķepu ķepā pie adoptētājas Olvijas Paukštes nonāca 2019. Gadā ar veselības problēmām, taču ārstējamām. Pie tām Palmēra adopcijas līgumā, cik jā, viņai bija problēmas ar kāju, viņai bija limfangīts, kas galīgi nav mirstamā diagnoze un vaina. Mums līgumā bija punkti, kad limfangīta ārstēšanu kājā atmaksājam mēs. Tas nozīmē to, ka arī finansiālais faktors nevarēja kalpot par iemeslu nesaukt vetārstu. Tomēr pērna augustā Ķepu ķepā saņem šokējošu ziņu. Zirgs nav vairs dzīvot spējīgs, novārdzināts līdz nāvei. Augustā es saņēmu telefonu zvanu ar atļauju eitanizēt zirgu, par ko es biju šokā un, protams, jau uzreiz sūtīju savus vetārstus. Atsūtīju man video, jā, kur zirgs guļ zemē, kālu nāda, kur viņš nevar piecelties. Protams, es biju šokā. Un tad biedrība Ķepu ķepā vērsās tiesā pret zirga adoptētāju Olviju Paukšti, kura savulaik pati bija strādājusi šajā dzīvnieku patversmē. Šodien pie tiesas nama Jelgavā pulcējās krietnes protestētāja pulciņš. Arī žurnālistu interesi manāmi liela. Apsūdzētā dodoties uz tiesas sēdi, savus komentārus sniegt atteicās. Olvija, vai jūs piekrītat izvirzītajam apsūdzībām? Vai piekrītat, vai nē? Skaidrojums no Olvijas Paukštes, kāpēc ķēve Palmēra nonākusi līdz šādai mokošai nāvei, tā arī nav saņemta. Vēl tagad apsūdzētās sociālo kontu profila attēlos redzami abi zirgi. Par laimi otru zirgu Sīmani, ko viņa arī bija adoptējusi, izdevās glābt. Sīmans ir izņemts un drošībā. Tiesā Olvija Paukšte savu vainu noliedz. Klienta jau pauda pozīciju, ka viņa neatzīst savu vainu un... Diemžēl šobrīd plaši sniegt komentārus, tas būtu traucēt aizstāvības pozīcijai, tai skaitā pirmsliecinieku pratināšanas. Protestētāji pie tiesas ēkas pieprasīja reālu cietumsodu, jo dzīvnieks cilvēku rīcību dēļ miris mokošā nāvē. Par šādu soda mēru arī vietnē Mana Balss LV aktīvi tiek vākti paraksti. Es uzskatu, ka cietumsods obligāti un arī naudas sods. Jo kaut kā jāsāk ar to tikt galā, jums ir Latvijā ļoti daudz dzīvnieki, kas tiek postā. Un jābūt ir reāliem sodiem. Mīļie cilvēki, kamēr nebūs reāli sodi, nekas nebūs šī valstī. Nekas. Jo viņš saprot to, ka viņam nekas par to nav, viņš var darīt, ko viņš grib. Un ja tas dzīvnieks vienreiz ir noņemts, vai vispār aizliegumu uz visu mūžu, ka nedrīkst vispār nekad dzīvēt turēt dzīvnieks. Nevar tādiem cilvēkiem dot dzīvnieks. Tas dzīvnieks ir dzīvs. Un tas nav īpašums, tā nav lieta. Saprotiet, tas ir dzīvs, viņam arī sirds, viņam arī ir, viņš arī jūt. A tā kā spārda un sit, tas taču nav normāli. Tas nav normāli. Latvijas veterinārā ārstu biedrība pauž, ka tomēr arī pašām patversmēm ir daudz vērīgāk jāseko līdzi, kam viņi nodod dzīvniekus. Norādot, ka patversmēm būtu maksimāli kritiski jāvērtē konkrētu personu piemērotība dzīvnieku adaptēšanai. Īpaši gadījumos, ja dzīvnieki ir slimi, veci, agresīvi, vai tiem ir tieksme klaiņot vai citas uzvedības problēmas. Nākamā tiesas sēde ar liecinieku nopratināšanu paredzēta septembrī. Prasītāja biedrība Ķepu ķepā no apsūdzētās pieprasa arī 8000 eiro izdevumu un morālo kompensāciju. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.